Es esmu seksa materiāls. Agrāk taču nevar vecenis vest mājās, tāpēc vecāk priekšā. Tagad atkal nevar vest mājās. Sievu priekšā. Es tālu gribu iet. Vienkārši stūps un trūs brunčamirnieks. Ja vēlnu vienreiz tu pieklāji. Vienu kuras izpēr atradot. Kuš. Tu gribi ar mani sēdēt mežu vidū ezera malā un skatīties, kā pīli pārojas. Nu, viņi man paved. Es domāju, ka speciāli to tīšām izdarīja. Kur tu biji? Kas tu esi? Čeka vai? Kamīdā, ka vajag izvēlēties tādu, lai nebūtu kauns rādīt. Sijā.